Bet vienkāršiem vārdiem cilvēkiem varat pateikt, kāpēc veselības aprūpe pēc etniskās pazīmes? Pagaidiet. Jūs jau varat paņemt jebkuru vārdu salikumu un mēģināt. Tā summa pieaugusi pa 20 miljoniem eiro. No tā es secinu, ja, kad acīm redzot ir ļoti augušas lobēšanas izmaksas visai šai lietai. Ja. Nu kā savādāk, no acīm redzot. Un tad, nu, kā saka, jūs paši varat salikt kopā tos secinājumus, kāpēc daži deputāti, kas iepriekš domāja tā, tagad domā savādāk. Sakiet, jūs uz tirgu kādreiz ejat? Un līdz ar to, tāpēc, ja jūs man prasat, nē, es jums pirmais uzdevu jautājumu, vai jūs prāt, šis ir taisnīgi, vai Sibīrijā, es jums pirmais uzdevu jautājumu, kur jūs man neatbildējat. Es jums taisnīgi, ka tie, kas ir gājuši bojā Sibīrijā latvieši, tiem nemaksās, bet savukārt tie, kas ir gājuši Sibīrijā ebreji, tiem maksās. Kur no latviešiem nav varējuši pieteikties restitūcijai, parādiet man tādus? Šobrīd tas jautājums ir Saeimas dienas kārtībā, un šobrīd tā ir Saeima, kas vēlās beidzot jautājumam, kuram ir 30 gadu aste, teiksim tā, pielikt punktu un neatstāt to nākamajām Saeimām, nākamajām paudzēm. Jūsprāt, kāpēc? Nu, kāpēc? Tāpēc, ka ir ieinteresētās puses, kuras šo lietu tiešām bīda. Nu, kura tad ir tā interesētākā? Nu, šajā gadījumā Bondarkungs ir iesniedzējis. Nu, Saeima, kā saka, vakar balsoja, bet attīstībai par ir iesniedzēji. Tāpat ir organizācijas Ukrenko kungu vadībā, ja, un Krupņiko kungu vadībā, kura ir nodibināta tad, nu, 2000. Gadu sākumā, ja. Tātad salīdzinoši jauna organizācija, ja, tā nebūtu nav vecākā ebreja organizācija šeit, nu, piemēram, Šamir ir vēl vecāka, ja, un viņš tur savstarpēji konfliktē, ja, un viena no šīm organizācijām, es Ukrenko vadībā, ir izlēmusi pieteikties uz šo te, nu, vai pieprasīt šo te kompensāciju, un pēc tam tā kompensācija kaut kā ļoti fluktuē, nu, īsāk sakot, tad prasa tik, tad tik, ja, nu, pirms kādu laiku prasīja 20 miljonus, ja, pašiem īpašumiem, ja. Tagad tas ir 40 miljoni. Kāpēc? Neviens nezin, neviens īsti nav pateicis. Ja Krupņiko kungs saka, ka viena cena bija tad, tagad cita. Nu, īsāk sakot, tas viss ir diezgan tāda smiglains un viss šie jautājumi, kāpēc, kas un kā, ja. Nu, tie rodās, protams, arī mums un rodās arī cilvēkiem. Kompensācija jautājumu 13. Saeima risinīja otro reizi iepriekš 2019. Gadā likumprojekts par kompensācijām tika atsaukts, ņemot vērā deputātu iebildumus par to, ka nav notikušas diskusijas par šo iniciatīvu. Bet, nu, par šo jautājumu taču ir diskutēts gadu gadiem. Šis jautājums ir bijis karsts gadu gadiem, taisnība. Un šobrīd ir pareizā ūdens temperatūra, lai varētu šo jautājumu risināt, manuprāt. Mūsuprāt. Ir pareizā temperatūra? Nu, ka jautājums tāds, ja, tātad pirms diviem gadiem Saeimā pie šī sasaukuma, ja, tie paši deputāti visi sēž, ja, tad nebija pareizā temperatūra, ja, divi gadi pagājuši, tagad tā pareizā temperatūra ir radusies. Kāpēc? Kāpēc viņa radusies? Ja, vai tas ir saistīts ar to, kad kā saka, kāds ir ieinteresēts vai nu materiāli vai morāli vai kā, ja, parasti tāds nenotiek, ja, ja teiksim, kaut ko noraida vai kaut ko atsauc, ja, un nav mainījies politiskais sastāvs, tad tas otrreiz nenāk dienas kārtī. Kāpēc tas ir šoreiz, nesaprot? Kurš varētu būt materiāli vai morāli ieinteresēts? Nu, bīdītāji, tie, kas bīdi šo lietu. Nu. Šņors kungam taisnība. Mums ir interese. Un kā? Un es atklāšu. Latvijas interese. Tā ir valsts interese. Tā kā 13. Saeima, ja nemaldos, kad 68% bija jauna, deputātiem veidojās izpratni par valsts interesēm laika gaitā. Tas nerodās vienā dienā. Un šobrīd es domāju, ka lielāko tiesu Saeima ir mentāli pieaugusi, jeb intelektuāli pieaugusi. Ir tāda, kur nekad nepieaugs, kas paliks vienmēr tādā mentālajā stāvoklī, kā viņi ir, bet... Piekrītat šādam skaidrojumam? Nē, es tam pilnīgi nepiekrītu un uzskatu, ka vajag šo jautājumu paprasiet tiešām Latvijas tautai. Ja? Un kā Latvijas tauta vērtē faktu, ka tagad Latvijas nauda, ja, 40 miljonu apmērā,
tiek sadalīta pēc etniskās pazīmes. Ja? Nu kā, tad, kā tas ir, teiksim, es tiešām izlasīju vēl vienreiz nākot uz studiju to anotāciju šim likumprojektam. Ja? Un tur ir pie pamatojuma, kāpēc tas tā ir. Ja? Ir minēts šāds viens teikums, nocitēšu. Tā laika ebreja kopienas līdzekļu nekustamos īpašumus viņu likumīgiem mantinieki nevarēja atgūt denacionalizācijas kārtībā, jo visi šo ģimenu locekļi bija gājuši bojā holokaustā un komunistiskā totalitārā režīma represijās. Ja? Tātad arī cilvēki, kuri bija izsūtīti uz Sibīriju, tur gājuši bojā, ja? Un arī šiem ebrejiem tātad tiek paredzēta šī kompensācija. Bet Sibīrijā gāja bojā arī un vēl vairāk un ļoti daudz gan latviešu, gan citu tautību pārstāvu. Ja? Kāpēc vieniem par šo pašu maksās un citiem nemaksās? Tas ir klai netaisnība, nav? Par to, kāpēc maksāt un vai maksāt vai nevajag maksāt, par to mēs parunāsim vēl mazliet arī vēlāk, bet par šo likumprojektu virzību arī gribētos vēl parunāt. Saeimas deputāts no Nacionālās apvienības Aleksandrs Kirštains intervijā LTV Veidemanē norāda, un to arī varam paskatīties uz ekrānu, citēju, nevienā kopējā sanāksmē, nevienā frakcijas sēdē nav runāts par šādu jau noraidīta likumprojekta atkārtotu virzīšanu uz Saeimu. Šāda aizmuguriska rīcība ir nesolīda. Tā Kirštēna kungs intervijā LTV Veidemanai. Bondara kungs, vai bija kaut kāda apspriešana ar koalīcijas partneriem? Ja nemaldos, tad jūlija vidū visi deputāti bez izņēmuma saņēma vēstules no ebreju kopienas. Ja vēstuli no ebreju kopienas ar lūgumu šo jautājumu skatīt atkārtoti. Tas nozīmē, ka ebreju kopiena pēc būtības lūdza, lai mēs, nu, teiksim tā kā Saeima, rīkotos valstiski un atbildīgi. Nu, un mūsu pienākums ir šādus jautājumus risināt. Bet, nu, e-pastus un vēstules taču deputāti saņem diezgan daudzus? Saņem diezgan daudzus, bet ne ar tik, teiksim, nopietniem jautājumiem, kas ir valstiski jautājumi, kas ir starptautiski jautājumi, kurus vajadzētu risināt, un Latvija, kā valsts, tos nav risinājusi. Bija kāda apspriešana, nebija? Nē, nebija nekāda apspriešana. Vēstuli tiešām tika saņemta. Ja? Nu, man jau apmēram skaidrs ir, kas tur ir paliet droši vien. Nu, kā saka, Saeimas, šis termiņš tojās beigām, ja, līdz būs vēlēšana. Nu, gads ir palicis, ja. Jautājums tas ir jāizdzen cauri, es piekrītu, kā saka, pie ciesniedzēju viedokļi, kā saka, kamēr vēl ir kaut kādas teorētiskas iespējas, jo acīm redzot iepriekš pietrūk, nu gandrīz bija, bet bišķi pietrūk, ja. Nu pa šiem diviem gadiem ir acīm redzot tās trūkstošās balss salasītas, un vienkārši tagad, nu šī pēdējā gada laikā dzen to caurumi. Kā jums šķiet, kāpēc, piemēram, Zaļo un Zemnieku savienības deputāti ir mainījuši savu viedokli par šo likumprojektu, viņiem bija brīvais balsojums, un to arī varam paskatīties uz ekrāna balsojuma rezultātus par pirmo lasīmu. Daudz no Zaļajiem Zemniekiem balsoja par, nu, kāpēc šāda te viedokļa maiņa jūsuprāt? Es nezinu, es varu tikai minēt, es saku, ņemot vērā to, ka tā summa kopējā ir nemotivēta pieaugusi. Ja? Tā summa pieaugusi pa 20 miljoniem eiro. No tā es secinu, ja? Kad acīm redzot, ir ļoti augušas lobēšanas izmaksas visai šai lietai. Ja? Nu, kā savādāk, nu, acīm redzot. Un tad, nu, kā saka, jūs paši varat salikt kopā tos secinājumus, kāpēc daži deputāti, kas iepriekš Jūs domāja tā, tagad domā savādāk. Sakiet, jūs uz tirgu kādreiz ejat? Un līdz ar to, tāpēc, ja jūs man prasat, nē, es jums pirmais uzdevu jautājumu, vai jūs prāt, šis ir taisnīgi, vai Sibīrijā, es jums pirmais uzdevu jautājumu, kur jūs man neatbildējat. Es jums taisnīgi, ka tie, kas ir gājuši bojā Sibīrijā latvieši, tiem nemaksās, bet savukārt tiem, kas ir gājuši Sibīrijā ebreji, tiem maksās. Kur no latviešiem nav varējuši pieteikties restitūcijai, parādiet man tādas? Kā, tie, kas ir gājuši bojā Sibīrijā, tie nav varējuši. Un viņa ģimenes? Viņi nav varējuši pieteikties. Viņu ģimenes? Viņu ģimenes izveda ar visām ģimenēm. Jūs nezināt, kad izveda ļoti daudz bērnus uz Sibīriju? Bet vai jūs nezināt, un ka viņi pārsvarā lielāko tiesu šiem cilvēkiem palika radinieki Latvijā, un šobrīd šie radinieki ir spējuši saņemt atpakaļ mantojums? Mēs runājam par cilvēkiem, kur aizgāja bojā ar visām ģimenēm, ja? Un izveda cilvēkus uz Sibīriju ar visām ģimenēm, es uzsveru. Jūs to labi zināt. Bet rosināt tikai vienai etniskai grupai. Un jūs nevarat man pateikt, vai tas ir taisnīgi vai nav. Ir tas taisnīgi vai nav? Šņurskungs, jums liekas, ka latvieši
saņemot savu valstu atpakaļ, ir apbižoti? Jūs man atbildiet uz jautājumu, vai jā. Tas ir taisnīgi vai nav? Nu, tas, jā, ir taisnīgi. Tas ir taisnīgi, ka mums nācijai, kurai ir 1,6-1,8 miljonu iedzīvotāji, ir savu valsts ar pilsētām, kurām ir varbūt pat lielāks iedzīvotāju skaits, pat, viņas pat nevar pretendēt uz tādām lietām. Nācija, un mums ir. Kura ir bijusi okupācijā 50 gadus, kuri cietusi padomu okupācijā kā neviena, ja? Un jūs piedāvājat tagad padomu okupācijas nodarījumus, jo atņemtie īpašumi ir padomu okupācijas nodarījumi, ja? Atdot pēc etniskās pazīmes vieniem un citiem neatdot. Kāpēc tā? Tāpēc, ka otrā pasaules karā 90% no šiem cilvēkiem tika iznīcināti. Tāpēc. Bet vai netika iznīcināti paldies Dievam, Sibirijā? Paldies Dievam, latvieši 90% netika iznīcināti. Paldies Dievam, arī Sibīrijā netika iznīcināti 90% no latviešiem. Paldies Dievam, latviešu nācija ir spējusi turpināt dzīvot savā zemē un turpināt kopt savu zemi. Paldies Dievam, mums ir bijis tāda iespēja. Bet acīm redzot selektīvi ir jāsamaksā, es tā saprotu. Latviešu pilsoņiem tagad ir jāsamaksā par to, nu, par nacistu un komunistu nozēgumu. Ja jūs gribat šādu jautājumu, tad es jums atbildēšu citādāk. Dalība Eiropas Savienībā un NATO ir transformatīva, nevis transakcionāla. Ja jums liekas, ka latvietim vajag visur transakcijas, tad, protams, šādas transakcijas pasauli var mums uzlikt. Un ja tādas transakcijas uzliks, mēs nevarēsim samaksāt ne ar vieniem īpašumiem. Tā pēc būtības, šņors kungs. Turpināsim par vienu arī saistītu jautājumu uz ekrāna. Šobrīd varam paskatīties, ka Latvijas ebreja draudža un kopiena padomjas priekšsēdētājs Arkādijs Sukarenko, kā Rietumu bankas līdzīpašnieks, ierindots Latvijas bagātāko cilvēku saraksta 4. Vietā. Viņa bagātība tiek aplēsta 81 miljonu eiro apmērā. Šnoris kungs, vai saskatāt arī šeit kādu politiķu personisko interesētību šajā kompensāciju jautājuma risināšanā? Es saku, jā, ka Sukarenko kungs tas tiešām ir labs piemērs. Tāda organizācija, kas pretendē uz šiem 40 miljoniem, ir nenoliedzami saistīta arī ar Sukarenko kungu, kura banka, ja, kā mēs zinām, tā tad ir iesaistīta, ir tās aizdomas, un presē jau to var izlasīt, ja, par naudas atmazgāšanu un citām lietām. Un šajā sakarībā, protams, Arī Saimā, slipsit, vakar uzdeva jautājumu, ja, vai tas ir pats adekvātākais risinājums, kā saka, šo summu par saistībā ar holokaustu, ja, nodot tiešām pat šaubīgām personām, ja, kas ir gan tīri no komerciālā viedokļa, īsti nav skaidrs, vai tas ir pareizs risinājums, bet te ir runa tiešām par morālo viedokli. Sakiet, vai par naudas transakcijām? Tās aizdomas ir Nacionālajai apvienībai vai kādam citam? Saistībā ar Rietumu banku, cik es saprotu, tās aizdomas ir Francijā par naudas atmazgāšanu. Bondara kungs, jūs esat arī norādījis, ka likumprojektu veidojusi arī Latvijas ebreja draudža un kopiena padoma. Cik lielā mērā tas likumprojekts ir viņu rakstīts? Tur ir ļoti dažādi šajā brīdī, jo tas likumprojekts, kas tika atsūtīts, atšķirās no tā, kas vakar tika izskatīts pirmajā lasījumā. Cik liela tā atšķirība? Piemēram, likumprojektā vairs nav preambulas. Preambula tika pārvietota uz anotācijas daļu. Un tas jau ir nianses. Būtisks nianses. Pēc tam, ja būtu jāvērtē kādā no tiesu instancēm, tad šādas nianses ir būtisks. Piemēram. Pašu likumprojektu pantus otrajā lasījumā var koriģēt. Anotāciju vairs nevar koriģēt. Anotācija tāda, kāda ir pieņemta, tāda tā ir. Anotācija nav koriģējama. Tātad tās ir nianses, kuras katra, teiksim tā, atbilst dažādiem noteikumiem, kādā veidā tā var tikt tālāk virzīt vai nevirzīt.
Kompensācijas apjoms ir rēķināts ņemot vērā nekustamā īpašuma kadastrālo vērtību, un uz ekrāna varam paskatīties likumprojektam pievienoto sarakstu ar nekustamajiem īpašumiem. Tur ir īpašumi, kas maksā miljonus, bet ir arī tādi, kā piemēram Daugavpilī vienības ielā 17, kur kadastrālā vērtība norādīta 98 eiro. Uz ekrāna varam paskatīties arī, kā izskatās tā vienības iela 17, nu, kur šeit ir redzams tas 98 eiro vērtais īpašums. Es gribētu saprast, nu, kurienes ir šie cipari un vai tie cipari, kas ir šajā pievienotajā pareizi. Es patiešām nestrādāju zemes grāmatā vai zemes dienestā, kas nosaka kadastrālās vērtības. Bet, es to darītu, es, protams, varētu jums atbildēt, bet es precīzi nemāku pastāstīt, kādā veidā veidojās kadastrālās vērtības jebkuram īpašumam. Bet, bieži vien tas noslēpums arī man. Bet tie cipari likumprojekta pielikumā ir pārbaudīti un vispār pareizi? Tie cipari ir pārbaudīti vairāk kārtīgi. Un pēc būtības, nu, kā jūs redzat, tad šī te summa, ja kadastrālo vērtību summa ir samazināta, un ja mēs vērtējam 10 gadu posmā, nu, liktos, ka katru gadu jāmaksā 4 miljoni, tad šodienas vērtība 4 miljoniem, ja inflācija būs atbilstoša Eiropas centrālās bankas mērķim, kas ir 2%, tad šodien tie 4 miljoni būtu aptuveni 3,2 miljoni vērti. Šnurskungs, vai ar tiem cipariem, kas ir likumprojekta pielikumā, viss ir kārtībā? Es jau arī nezinu. Tā kā saka, tas, protams, ir valdībai un attiecīgām iestādēm jāskatās, ja kas tās tur ir pa summām. Ja? Bet es pieņemu, ka īsti kārtībā nav, jo es jau, kā saka, vēlreiz uzsveru. Ja? Tie cipari izskatās ir tādi diezgan no gaisa pagrābti un sevišķi kontekstā ar to, kad Krupņikova kungs pats ir Latvijas radio stāstīja par 20 miljoniem. Ja? Es īsti nesaprotu, kāpēc viņš stāstīja par 20, kas esot, un tagad būs jau 40. Jūs taču man neatbildējāt, vai jūs kādreiz eit uz tirgu vai ne? Nē, bet jūs man varbūt... Jūs, jūs man uzdodat jautājumus, un jūs man neatbildat uz jautājumiem. Šeit, nu, mēs jau šeit, es saprotu, jūs varbūt tādās tirgus kategorijās visu šo jautājumu skatāt, bet... Mēs dzīvojam laikā, tirgus ekonomikā. Tirgus ekonomikā, un cenas mainās. Piemēram, no tirgu cenas no rīta, atšķirās no cenām vakarā. Par labā cenas rīta, vasarā atšķirās no cenām ziemā. Nu, cenas, es saprotu, viss tas ir ļoti labi, ja, bet pašā laikā, kāpēc jūs esi tā summa divas reizes. Kadastrālā vērtība būtu divas reizes. Kadastrālā vērtība nav mainījusies divas reizes. Tas viss ir atkarīgs no īpašuma saraksta, kāda mēs skatāmies īpašumus, un otrkārt arī no laika, kad mēs skatāmies šos īpašumus. Un, ja nemaldos, likumprojektā šīs te, jeb anotācijā šīs te īpašumi ir uz 18. gada 31. decembri, ja? 18. Gada beigām, ja? Un tas tikai nozīmē vienu, ja mēs skatītos uz 21. Gada 1. Oktobri, tas cenas būtu citādāks, un tās būs augstāks. Kadastrālā vērtība divas reizes nav mainījusies, kāpēc prasa 40 miljonus iepriekš 20? Tāpēc, ka kadastrālā vērtība mainās tad, kad darījumi mainās tajā reģionā, vai ne? Ne, bet divas reizes viņš nav mainījies. Kā jūs to zināt? Te jūs gribat teikt, ka tas ir tāpēc, ka kadastrālā vērtība divreiz pieaugusi. Viens no iemesliem, tāpēc arī, ka kadastrālā vērtība. Un otrs iemesls? Nu, iespējams, ka īpašuma skaits ir palielinājies. Iespējams. Kā? Iespējams. Jūs man prasat par 15. Gadu. Es atvainojos, es neesmu neseno laiku vēsturnieks. Nu kā, nu, jūs šo jautājumu, kā saka, jūs taču pats teicāt, gara bārdi jautājumam tiek bīdīts sen, tagad jūs viņu bīdat, nu jūs taču varējāt painteresēties, kas bija pirms tam. Jā, vai tas īpašuma saraksts, kas ir pielikumā likumprojektam šobrīd, vai tas sakrīt ar to, kas bija izskatot šo jautājumu iepriekš, nu, kaut vai tajā pašā 19. Gadā vai 2000. Tad man ir jāsalīdzina. Tas nav vēl līdz šim salīdzināts? Tam nav nekāda būtiska nozīme. Bet tas ir vienkārši šokējoši. Budžeta komisijas vadītājs, ja, kur 40 miljoni tiek apspriesti no Latvijas nodokļu maksātāja naudas, nav būtiska nozīme, vai tur 40 vai 20, cik vajag, tik maksās. Jūs ziniet, jūs ziniet, cik tajā laikā būs Latvijas kopējais budžeta cipars?
Nē, es nezinu. Nu, nē, nē. Kopbudžets 10 gadu laikā būs aptuveni 120 miljārdi kopā. Nu, pa visiem 10 gadiem. Tā kā šitas tāds sīkums, ja? Tā es saprotu. Nē, nē, es vienkārši saku, ka nu, jūs tā variet, protams, teikt, ka budžeta komisijas vadītājs tur pa 40 miljoniem. Nu. Nē, protams, jūs man variet pavaicāt par katru eiro, un es jums apsolu, es nevarēšu atbildēt. Nē, bet es jums par šo jā. Likuma projektu vienkārši gribu nu, noskaidrot. Kaut kur, nu, tas nav par likuma projektu. Tas ir, nu 40 miljoni šajā likuma projektā. Jā, tas ir. Jā. Un kā viņi veidojās? Viņi veidojās no kadastrālām vērtībām, vai ne? Pareizi? Nu, tieši tā, jā. Jā, jā. Un jūs apšaubat, ka šie te īpašumi nav piederējuši ebrejiem? Kuri gaiši bojā? Jūs to apšaubat? Es apšaubu kopējo summu, jo es nesaprotu, kā var no 20 pieaugt uz 46 gadu laikā. Es saprotu, ka jūs nesaprotat. Nu, bet es pilnībā saprotu, ka es saprotu. Es saprotu, kā var pie... Nu, jūs, tā kā es uzdodu jautājumu, vai jūs arī uz tirgu, jūs man neatbildiet. Bet tie 40 miljoni ir ebreju kopienas nosauktais cipars, jo tā kadastrālā vērtība kopīgā tomēr ir lielāka. Tā ir vienošanās. Par to, ka šis te 40 miljonu cipars varētu būt tas, ar kuru mēs varētu pielikt šim jautājumam punktu. Ar to ebreju kopiena būtu apmierināta? Tad. Nu, teiksim tā, šis te cipars būtu tas, ar ko mēs varētu pielikt punktu, jā. Latvijas ebreju draudžu un kopienu padomjas valdes loceklis Dmitrijs Krupņikovs savā paziņojumā, un to arī šobrīd varam paskatīties uz ekrānu, norāda citēju. Šī likumprojekta rezultātā Latvijas valsts un nodokļu maksātāji neko nezaudē. Latvijas valsts faktiski tikai nodod ebreju kopienai daļu no šo īpašumu vērtības, ko valsts pārņēma neatkarības atjaunošanas laikā. Nekāda cita vai jauna Latvijas valsts vai cilvēku radīta vērtība šī atlīdzinājuma ietvaros nodota netiek. Šnūras kungs, ko varam teikt par šādu argumentu? Nu, maigi sakot, tas jau nav īsti pareizi, ja, jo tāpēc, ka nu, mēs jau, kā saka, ne jau tiešām atdodam tagad tos, kā saka, pirms gada, ka tur būtu izvākušies ebreji, un mēs atdodam atpakaļ, ja, un viņi stāv tukši un tā tālāk. Valsts ir funkcionējis 30 gadus, un tagad tā nauda, ja, un Bondar kungs palabos, viņi tiek maksāti no valsts budžeta, vai ne? Ja? Un līdz ar to no nodokļu maksātāja naudas, nu, ka tas neskar un ka tas, kā tur bija rakstīts, ja, ka tas neattiecās uz nodokļu maksātājiem tā tālāk, nu kā, nu kurš tad viņi maksās, ja? Latvijas pilsoņi to maksās. Likumprojekts parāds, ka atlīdzinājumu izmaksā nodibinājumam Latvijas ebreju kopienas restitūcijas fonds. Uz ekrānu varam paskatīties, ka līdzekļi tērējam tikai šajā likumprojektā norādītajiem mērķiem. Ja tiks konstatēts, ka kāda daļa līdzekļu tērēta neatbilstoši norādītajiem mērķiem, fondam tie būs jāatmaksā valstī. Te viss būtu maksimāli caurspīdīgi, Šnūras kungs. Nu, pirmkārt, kas tie pa mērķiem, ja, un tad varbūt tur var nocitēt, ja, kas tie ir pa mērķiem, un viens no, tur ir vesela virkne, ja, ka tā tad tur zinātnē, ja, un tā skaitā veselības aprūpē, un tas man liekas sevišķi kliedzoši, ja, ka tagad tiek piešķirti līdzekļi faktiski pēc etniskās pazīmes, ja, šodienas etniskai kopienai, ja, un tur ir teikts, ka tā tad veselības aprūpē viņi paredzēti šai kopienai, ja, un ne tiem, kas ir cietuši, ja, tā tad holokaustā, bet visiem, kas pieder šai kopienai, ja, nu vai tad tas nav, vai tad tas ir taisnīgi, jūs no, taču, ja mēs salīdzinām šodien, projekšu, mums ir ļoti daudz Latvijā, un es pats esmu ticies, ja, ar cilvēkiem, kas ir tiešām cietuši no totalitāriem režīmiem, ja, kuriem tiešām ir nepieciešama medicīniskā palīdzība. Tā vietā mēs tagad sniedzam likumprojektu, lai maksā tu kā saka, pēc etniskās Cik pazīmes saimā, un nevis tiem, kuri tiešām... Cik jūs esat iesniedzis par šiem bet cilvēkiem? Bet jūs izstāstiet par šo, nu kā, nu jums liekas tas nu, taisnīgi. Kāpēc veselības aprūpe? Jūs visu likumprojektu esat izskatījis. Jā, es esmu visu burvīgi. Tātad būs finanšu ministrijas pārstāvis, būs iespēja Latvijas valstī. Nu, bet vienkāršiem vārdiem cilvēkiem varat pateikt, kāpēc veselības aprūpe pēc etniskās pazīmes? Pagaidiet. Jūs jau varat paņemt jebkuru vārdu salikumu un, nu, tas, kas tur ir rakstīts. Jā, un tur rakstīts arī, ka būs finanšu ministrijas pārstāvis, vai ne?
Nu, būs vai nebūs? Bet saprotiet, ja būs, būs vai nebūs? Vai Latvijas valstī būs teikšana vai nebūs teikšana? Finanšu ministrijas pārstāvs pateiks, ka jā, ok, mēs piekrītam un skatīsies, ja reiz tur tajā veselības aprūpē ir paredzēts miljons, tad viņš tur arī aizies. Un jums, to jau viņš tikai skatīsies. Un jums kā Saeimas deputātam būs iespēja, un jums kā Saeimas deputātam būs iespēja vērtēt. Bet man kā Saeimas deputātam liekas, ka tas nav taisnīgi, ka veselības aprūpe tiek dalīta pēc etniskās pazīmes. Kāpēc jums tas liekas taisnīgi? Nu, pasakiet. Nu. Man liekas, ka mums ir jāatgriež šie līdzekļi ebreju kopienai, jo ebreju kopiena ļoti cietus ir pagājušā gadsimtā un cerams, ka mēs varam dabūt vitālu kopienu atkal Latvijā tādu, kura vairo Latvijas labumu. Par šo restitūcijas fondu, kas darbosies šajā Latvijas ebreju kopienas restitūcijas fondā un kas to vadītu? Nu, Tas vēl, kā teikt, ir atklāts jautājums, kas darbotos tajā fondā, jo nu, vispirms jātiek līdz likumam, un pēc tam, protams, tur būs gan valsts pārstāvis, gan finanšu ministrijas atzinumi. Ja jūs, kungi, esat lasījuši, tad tajā finanšu ministrijas atzinumā ir ieteikums, piemēram, revidentu vietā skatīties, kā šie līdzekļi tiek izlietot no valsts kontrolas puses. Ja? Nu, tā kā tur nu, būs jau vēl kaut kādas izmaiņas. Līdz 1. Decembrim gan jau ministrijas un deputāti iesniegs savus priekšlikumus. Vai jums ir bažas par to, kas varētu darboties šajā ebreju kopienas restitūcijas fondā? Nu, mums ir bažas, jā, vakar arī Saeimas debatēs izskanēja, ja, Dombraukungs minēja, ka tur ir vesela virkne varētu būt, tātad tie cilvēki, kas tiek minēti, nosaukti, ja, kas tur būs, ka viņi ir saistīti arī, tur ir gan Krievijas sankcijas, ja, kā saka, cilvēki, kas saistīti ir un kas ir zem šīm sankcijām, cik es sapratu, tāpat arī tā pati minētā naudas atmazgāšana, ja, kā saka, tā lieta arī šajā tīri, nu, tāds ir tāds tehnisks izpildījums, ja, bet nu, arī tur izskatās, ka tur nav īsti viskārtība. Jā, es varu arī citēt Dombravas kunga vakar Saeimas sēdē sacīto, ka līdzekļi tiks iedoti naudas atmazgātājiem personām, kas sadarbojas ar krievu oligarhiem un tādām personām, kurām reputācija ir tālu no labas. Ko par šo varat teikt, Dombravas kungs? Es varu teikt, ka Dombravas kungs acīm redzot ir ļoti labi informēts, viņam ir spēcdienas savējais un acīm redzot, viņš zina labāk, bet līdzekļi, cik es zinu, glabāsies valsts kasē un šie līdzekļi tad arī tiks uzraudzīti no valsts puses. Ja valsts nebūs spējīga uzraudzīt ne šos līdzekļus, ne arī, teiksim, individus, kur darbojās Latvijā, nu tad, nu ko? Nu, tad mums jātrenējās. Ja mēs samaksātu tos 40 miljonus šim fondam, vai visas ebreja organizācijas būtu apmierinātas? Jo ne visi ir šajā te ebreja draudža un kopiena padomē. Es domāju, ka mēs pieliktu ļoti trakni punktu Latvijas 20. Gadsimta pagātnē šajā jautājumā. Nu, pirms dažiem gadiem, kas bija laikam 2016. Gads, dažas ēkas tika atdotas nu, ebreju kopienai ar domu, ka nu, viss būšot labi un nekādu kompensāciju vairs nevajadzēšot. Man liekas, ka ir virkne Latvijas manu kolēģu, kuri mīl tam sunim to asti cirst pa gabaliņam. Vislabāk jau to asti nocirst vienā reizē, un tad tas suns var mierīgi dzīvot, nevis no tā. Bet es tiešām no es piekrītu, jā, nu, es pats atceros, jā, kad Kalniņa kungs mums teica, kad atdodot tās divas mājas vai trīs, jā, tas bija pirms vairākiem gadiem, ka nu tā asta būs vienreiz nocirst, un nu būs viss šī, tas, ko jūs arī tagad sakat, jā. Zin kā, mans uzvārds nav Kalniņš, mans uzvārds ir Fondars. To es saprotu, jā, bet rīt būs, sakal, cits upes sēdēs, te, un klāstīgs, no Bondara tik viegli vaļā netiksiet. Nu, bet arī tas pats Bondars vēl divu gadu paies un izdomās, ka tomēr, nu, vajag 100 miljonus. Ja? Nu, nevar taču pamatot arī šos 40. Nu. Paredzēts, ka šo atlīdzinājumu maksāt uzsāks 2023. Gadā un to pabeigs līdz 2032. Gadam. Tad, nu, tie ir 4 miljoni gadā. Nu, nav milza summa, ja salīdzinu ar to, ko tērēm, piemēram,
Covid-19 pandēmijas sakarā saskaņā ar likumprojektu atlīdzinājumu paredzēts iekļaut gadskārtējā valsts budžeta likumā. Vai jau nākamajai saimai skatot 2023. Gada budžetu šie 4 miljoni neradīs nekādu aizķeršanos pat, ja šis likums izies cauri un tiks atbalstīts? Nevajadzētu. Nevajadzētu. Nu, Latvijas ekonomika šobrīd izskatās gana labi, lai nākamajai saimai nevajadzētu uztraukties par 4 miljonu rašanu šī likuma izpildē. Vai nākamā saima varētu ieviest kādas korekcijas, ja gadījumā šis likumprojekts tiek pieņemts? Nu, iespējams, ka var ieviest dažādas korekcijas, bet es tā klausos tiešām ar tādu vieglumu, ja, ka 4 miljoni un gadā, un kā saka, nekādas. Es esmu saimas tātad aizsardzības arī komisijā, ja, un tur mēs skatām austrumu robežas izbūvi. Ja. Un tur man tieši acu priekšā, burtis pirms nedēļas bija prezentācija, kad visai austrumu robežai iekšlietu ministrija grib 40 tieši miljonus eiro. Ja viss tas, kas mums, kā saka, gadiem tur ir krājies, ja, un arī ne jau vienā gadā, pa gadiem, ja, un mēs redzam, kāds ir rezultāts, kā ir gājis, un kāpēc, ja? Nu, tāpēc, ka, protams, ka nu, mums valsts nav tik bagāta, un 40 miljonu... Vai jūs zinat, cik, ka Latvijas Republikas saima ir gatava investēt savā namiņā bruņinieku namā? Nu, pagaidi, es jūs nepārtraucu. Un tā uzreizi. Līdz ar to tās vajadzības, ja, ir gan robežai, gan algām skolotājiem un policistiem un tā tālāk, ja, un kad, nu, nebūs nekādas problēmas, tur 4 miljoni un reiz cik gadi, ja, kopā 40 miljoni, nu, Nu, tas arī ir diezgan viegli prātīgi, bet nu, tiešām tāpat nav galvenā problēma. Galvenā problēma ir vienkārši, ka tas ir netaisnīgi. Tas ir netaisnīgi, tas, kas tagad tiek rosināts. Tas, kas ir noticis, tas ir bijis netaisnīgi, Šņors kungs. Un Latvijas pilsoņiem par šo netaisnību jāmaksā, jūs domājat? Mēs neesam vainīgi pie tā, ko nacistiskā Vācija vai komunisti. Mēs neesam vainīgi. Nu, bet mēs patiešām neesam. Bet mēs esam labuma guvēji no šīs situācijas. Maniem vēlētājiem par to ir jāmaksā no savas naudas, jo viņi ir par to ļoti neapmierināti. Nu, un jūs gribat tētu izdzīt cauri, kā saka, jūsu algi jau nesamazināties. Jūsu vēlētājs priecājās, ka mēs esam NATO. Vai ne? Priecājās. Un kā es teicu, tas nav bijis transakcionāls jautājums, tas ir bijis transformatīvs jautājums. Tā jūs atšķirība starp transakcionālu un transformatīvu ir tā. Ja es kļūdos, tad organizācija, kas pieprasa šo te, lai viņai tagad to visu samaksā, man liekas, vispār izveidojās tikai pēc tam, ka mēs iestājāmies NATO. Nu, apmēram tajā posmā. Tad, kad Latvijai vajadzēja, tad mēs braucām pie ebreju cilvēkiem Ņujorkā, Bet nu Vašingtonā varbūt lūdzām, tā saka, vai tas ir vēsturiskais taisnīgums, vai tā ir kaut kāda atmaksa par kaut ko? Tā nav atmaksa par neko, kā es teicu. Iestāšanās NATO ir bijusi transformatīva, nevis transakcionāla. Bet tāda ir arī jūsu argumentācija, kāpēc jūs runājat par vēsturisko kaut kādu taisnīgumu. Nu, tāpēc, ka ir tāda, ka nācijas saprot, kur, no kurienes viņas nāk un uz kurien viņas iet. Un ja... Latviešu tauta nav gatava saprast, tad mūs gaida skumja nākotne. Es ļoti ceru, ka mēs sapratīsim un mūs gaida gaiša nākotne. Vai Nacionāla apvienība atbalstīt kompensācijas, ja, piemēram, tā summa būtu mazāk? Nē, Nacionāla apvienība uzskata pats princips nav taisnīgs. Ja, un tas, ko es nocitēju arī no šīs anotācijas, ja, kad runā jau ne tikai par holokaustu un nacistu noziegumiem, runā arī par tātad komunistu noziegumiem, no kuriem ir cietuši ļoti daudz arī citu tautību pārstāvju, un arī no nacistiem ir cietuši arī latvieši un citi ļoti daudz. Ja. Un ja šeit tiek teikts, ka, nu, piemēram, nu, ņemsim konkrētu gadījumu, ja, nu, kāds, piemēram, 41. Gadā, 15. Jūnijā, ko izved pārstāvju? Turīgs cilvēks, kuriem kaut kas piederēja, kuriem bija mājas nekustamie īpašumi, ja, tu konkrēti māja kaut kur Rīgā, ja, īpašnieks izvest uz Sibīriju, ja, nu, piemēram, divas mājas blakus stāv, viens ebrejs, viens latvietis, ja, abi divi izvest, tur pazuduši, nogalināt, no atgriežušies visiem ģimenēm. Vienu tagad kompensēs,
Otru nē, otrs paliek valstī un arī kopējā labumā. Bet kāpēc vienam jā, otram nē? Nu? Jā, par šo mēs varētu vēl debatēt ilgi, bet parlamentam šo likumprojektu būs jāizskata vēl divos lasījumos. Uz otro lasījumu priekšlikumu jāiesniedz līdz 1. Decembrim. Pavisam īsi, mums tūlīt redzījums jābeidz. Kā prognozēt, vai likumprojekts saņems galīgu atbalstu? Ļoti ceru. Jūs? Nu, izskatās, kad tās trūkstošās balss ir atrastas, ja?